visu pieredzi varu saistīt ar metāliem, metāla apstrādi. Un strādājot algot darbos, laikam daudzi grib kaut ko savu. Tādu dažādas idejas bija visādas, kur nāca, pēc tam pazuda pa to kalšanu. Visilgāk palika prātā un sapratu, ka nu, laikam, tā ideja, ar ko es gribētu nodarboties. Meklēju, ko piesaistīt finansējumu. Jā, un parādījās tāda iespēja piedalīties līderu projekta un uzrakstīt savu projektu, savu ideju, kur es tā arī izdarīju. Iesniedzu savu projektu, aizkraukos partnerībā, dabūju pirmo vietu. To projektu apstiprināju, nu, dabūju finansējumu, lai iegādātos iekārtas. Tevi, ja tā var teikt, pozicionēju tā, ka es izgatavoju interjera, eksterjera elementus, kalts. Sākot vārtiem, žogs kalts, vārti kalti, un beidzot arī kaut kādas interjera elementi, tur pakarināmie plauktiņi, kronšteini visādi, un tā tālāk. Es uzskatu, kamēr metāls būs, tikmēr arī būs cilvēki, kas to apstrādās, būs arī kalēji. Varbūt pamainīsies bišķiņ tās metodas, jā, bet pamata lieta saglabāsies.